Šovakar Latvijas Nacionālajā teātrī pirmizrādi piedzīvos Artūra Dīča Luga, kas žanriski ir nodēvēta par relatīvi skarbu drāmu. Ričards, nekā personīga. Mana kolēģa Anete Lesīta tieši šobrīd atrodas teātrī, lai aprunātos ar režisoru Elmāru Seņko un ar mākslinieku Kristiānu Brekti, kura darbu izstāde šobrīd ievada ceļu uz Nacionālā teātra lielo zāli. Anete. Gatavs? Labvakar skatītāji. Mēs esam pie Latvijas Nacionālā teātra un šobrīd ažiotāža sacēlis fakts, ka teātrī ir ietriekusies automašīna. Bet patiesībā tā ir scenogrāfija, kas ir izgājusi ārpus ierastās skatuves zonas. Un mans sarunbiedrs ir teātra galvenais mākslinieks Reinis Suhānovs. Reini, kas notiek pie teātra un teātrī šobrīd? Tas ir patiesībā ļoti tāds arī interesants jautājums, jo divus mēnesi būtībā pie teātra fasādes karājās sieviete, kurai ir sasista seja, un ažiotāžu nav. Un vakardien uz dienām mēģinām tika izlikta mašīna, un ir būtībā liels bums un interese sociālajos tīklos, un mēdī, Delfi raksta, kas ir noticis, teātri ir ietriekusies mašīna. Būtībā viens BMW džips ir ietriecies, bet... To jau mēs redzēsim izrādē, kas ir noticis, bet skaidrs, ka situācijās, kad ir arī cilvēks cietis un ir konflikts, tad bieži vien ierodās pašvaldības policija, tāpēc arī šeit ir pašvaldības policija. Zabot, nopietnais stāsts, dosimies pamazām iekšā, jo sniegs. Nopietnais stāsts jau ir par to, ka izrāde ir par vardarbību. Gan par emocionālo, gan par fizisko. Tieši tā, un viena no svarīgām lietām ir tas... Ielaižam operātoru kā pirmo. Kā attēls nostrādā, jo attēls ir tas, kas ir pirmais, un šodienas arī sociālo tīklu pasaulē attēls ir pirmais, kas nostrādā, izraisa iespējams agresīvu arī reakciju, ja vien mēs neesam tajā iedziļinājušies, kas tas ir. Un tāpēc ir ļoti, ļoti nepieciešama informācija. Patiesībā, ja arī cilvēki uzmanīgāk paskatītos šo BMW, tad ir diezgan skaidri redzams, ka viņš vienkārši piebraucas stūrī. Jā, tā ir sasista mašīna, bet cilvēki paši, tas ir interesanti vakardien sociālos tīklos met ārā idejas, ka kādam ir pārāk gari papēži, ka nevajag būvēt teātru, kur BMW brauc. Tā kā mums ir ierobežots ēteru laiks, tad ķeramies klāt pie izstādes, kas ievada ceļu uz izrādi. Un izstādes mākslinieks ir Kristiāns Brekte. Kristiāns, mēs šobrīd esam ēterā kultūras ziņās. Mēs esam pie viena no pirmajiem darbiem, kas ievada šo ceļu uz izrādi. Jā, tas ir... Dums, piros, sperro, kamēr es elpoju, es ceru. Tā ir tā devīze, ko 120 gadus atpakaļ tas arhitekts, kurš novinēja, ka jābūvē Rīgas otrais teātris. Tā ir tā devīze. Protams, pamazām augšā es sapratu, ka vienlaikus ar šo devīzi tu arī izstādi izvietoji pa visām teātra telpām, un viens no darbiem ir kapakmens drāmai un dailai. Jā, tur ir vairāk, tā kā tur nu, principā skatāmies, ja te man ir divi darbiņi arī ar tādām grieķu skulptūrām, kas ir gaitenī uz otro stāvu. Un šeit jūs redzat kapu drāmai. Nu, drāma var būt, nu, tā kā, ja kādam dzīvē pietrūks drāmas, tad var noteikti te pasūkt kādu drāmu. Un šo tad es esmu nosaucis mauzolejā pa labi un mauzolejā pa kreisi, tāpēc te arī ir tie kapu vainagi, kas ir ar nosaukumu viss labi, viss slikti. Tas ir, nu kā tad tas cilvēks izvēlas iet par to dzīvi vai ar smaidu, vai atkal ar to ar taisot visu laiku kaut kādu to drāmu. Un arī, protams, ka tur ir tas neatņemamais, tas mans, ko es vienmēr pieminu, tas memento mori aspekts. Un tad, ja mēs tā virzamies tālāk, tad šeit ir Atlanta. Tā ir literatūra. Jā, tā ir Aija. Nu, es domāju, ka visi zina Jāni Jaunsudrabiņu un zina arī viņa balto grāmatu un viņa fantastiskās ilustrācijas. Tajā Jaunsudrabiņa ilustrāciju stilā es arī taisīju to falu par Aiju, jo tam Atlantam
ir, nu, viņš ritīgi fano par to, par to aju, par tām mīlestības peripētajām un to visu, kas tur notiekās. Jo Nora Ikstena ir minējusi, ka ājas darbs ir labākais, nu, par ko vīri, kā vīrietis var uzrakstīt kaut ko par sievieti. Tas ir, nu, labākais, kas latviešu tādā literatūrā ir. Paldies tev par sarunu. Šovakar Latvijas Nacionālajā teātrī pirmizrāde. Dramaturga Artūra Dīča, Luga Richards bez komentāriem.